Re, viss ēters ir te! Francijas prezidenta vēlēšana pirmā kārta nav nesusi lielus pārsteigumus. Saskaņā ar jaunākajiem datiem visvairāk balsu ieguvis pašreizējais Francijas prezidents Emmanuels Macrons 27,8% un labējo kandidāti Marine Le Pen 23,1%. Viņi sacentīsies vēlēšana otrajā kārtā pēc divām nedēļām. Un šobrīd esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Parīzē Ilze Naglu un Ivo Žepicki. Sveiki, Ilze! Tieši šāds pat duelis bija vēlēšanās arī pirms 5 gadiem, vai kaut kas šoreiz ir mainījies, vai varbūt vēlēšana nākamajā kārtā varam kaut ko gaidīt citu? Sveiki, Anta, sveicināti skatītāji. Jā, nu pirms vēlēšanām redzējām, ka Macron un Le Pen reitingi kļūst arvien līdzīgāki. Un tad viena daļa uztraukusies, ka Le Pen varētu iegūt vairāk nekā Macrons. Šīs te bažas nav piepildījušās. Macrona pārsvars par Le Pen faktiski tagad ir lielāks nekā bija pirms 5 gadiem. Šoreiz ir 4,7% punktu starpība, bet pirms 5 gadiem tajās vēlēšanās pirmajā kārtā bija 2,7% punktu starpība. Bet, protams, franču avīžu pirmajās lapās, kā tu var iedomāties, ir šie abi politiķi. Konservatīvais Le Figaro runā par Macrona un Le Penas jauno dueli. Le Monde raksta, ka nākamajā vēlēšana kārtā rezultāts var būt daudz neskaidrāks. Un arī Le Monde ir uzzīmējis kārti, kas parāda, ka par Macronu visvairāk ir balsojuši Parīzē. Mēs redzam šie dzeltenie punkti un arī Francijas rietumos, bet par Le Penu ziemeļos un dienvidos. Savukārt ar sarkaniem punktiem ir iezīmēti reģioni ap Parīzi, un tur visvairāk ir balsojuši par kreiso kandidātu Melanchonu. Le Parisien uzskata, ka Macronam otrajā kārtā būs priekšrocības, bet Libération ir vispār diezgan depresīvi noskaņos un uzskata, ka šoreiz viss tiešām ir baisi. Viņi gan lieto mazliet citu vārdu tam. Bet šīs te pirmās kārtas rezultāti arī parāda, ka galēji labējie Francijā kļūst arvien populārāki. Tagad par Marine Le Pen un Eriku Zemūru, kurš ir vēl ekstrēmāks, labējais kopumā ir nobalsojuši vairāk nekā 30% vēlētāju. Un Le Pen cer, ka otrajā kārtā ekstrēmā Zemūra atbalstītāji tad varētu balsot par viņu. Un lūk, ko Le Pen teica savā runā tūlīt pēc vēlēšanu rezultātu paziņošanas. Lūdzu video. Saicinu visu franču tautu no visām pusēm, labējos, kreisos, visas izcelsmes franču tautu pievienoties šai lielajai nacionālajai un tautas sapulcei. Kopā ar pārliecību un entuziasmu mēs uzvarēsim, lai ieviestu lielas pārmaiņas pārvaldībā, kas Francijai ir nepieciešamas, lai ievestu mūsu lielo valsti 3. tūkstošgadē. Slava Republikai, slava Francijai! Tā kā dzirdējām, Le Pen jau runā par lielās Francijas ieviešanu 3. tūkstošgadē. Bet, interesanti, kā jau vakar arī prognozējām, tad vēlēšanu pārsteigums bija kreiso kandidāts, politikas veterāns Jean-Luc Mélenchon. Viņam aptaujas pirms vēlēšanām prognozēja 17%, bet viņš ir ieguvis 22%. Un, ja mēs pasamies kopumā, tad tas ir tikai mazliet vairāk nekā par procentu viņš atpaliek no Marinas Le Penas. Un viņa vēstījums, tātad viņš neiekļūst otrajā kārtā, un viņa vēstījums uz otro kārtu ir ļoti, ļoti skaidrs. Lūk, ko viņš teica. Alors, je recommence à cet endroit du film. Es to atkārtošu, jo dažreiz, kad es saku lietas, tas ir tā, it kā es nekad to nedarītu. Tāpēc es sākšu no jauna. Jūs nedrīkstat atdot Le Penas kundzei nevienu balsi. Jūs nedrīkstat atdot Le Penas kundzei nevienu balsi. Jūs nedrīkstat atdot Le Penas kundzei nevienu balsi. Es domāju, ka šī ziņa ir sacirdēta. Tā kā dzirdējām, Mélenchona vēstījums ir skaidrs, bet salīdzinot ar iepriekšējām vēlēšanām pirms 5 gadiem, ir palielinājies to vēlētāju īpatsvars, kas ir izvēlējušies vienu no radikālajiem kandidātiem. Vairāk nekā puse Francijas vēlētāju ir izvēlējušies vai nu galēji labējo vai galēji kreiso kandidātu. Un divas Francijas tradicionālās lielās partijas, republikāņi un sociālisti, tās ir partijas, no kurām nāca visi iepriekšējie Francijas prezidenti pirms Macrona,
Šo te divu lielo partiju kandidāti nav varējuši pārvarēt pat 5% barjeru, kas nozīmē, ka izdevumus par priekšvēlēšanu kampaņu viņiem neatmaksās. Bet tas arī nozīmē, ka Franču tradicionālā partiju sistēma ar šīm te divām lielajām partijām nu pavisam visam droši ir sabrukusi. Anda? Paldies tev, Ilze. Tā bija tātad mana kolēģi Ilze Nagla un operators Ivo Žepickis no pavasarīgās Parīzes.